Re, viss ēters ir te! Sestdien, tātad jau rīt Rīgas Nacionālajā sporta manēžā noritēs Latvijā pirmais fitness festivāls. Kas tas ir? To vislabāk zinās pastāstīt mūsu kolēģis spēles gudrs, vēl gudrāks vadītājs. Viņš arī fitness treneris. Kaspars Ozoliņš. Labrīt! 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 Jā, zinām, tas, ko mēs zinām par fitness festivālu, ir tas, ka tas vienkops pulcēs vadošos sporta trenerus Baltijā un arī, nu, protams, tas popularizēs veselīgu un aktīvu dzīvesveidu. Bet, nu, kā šis pasākums īsti notiks? Nu, līdzīgi, tā kā jau nosaukums saka, festivāls. Līdzīgi kā mūzikas festivālā, kur aktuālākie mūziķi dzied savas aktuālākās dziesmas, tāpat arī mēs, fitnessā, esam sagatavojuši to, kas mums ir pats interesantākais un jaunākais. Un priekšā stādīsim cilvēkiem. Un tā ir tāda kopa vingrošana. Tas nozīmē, ka uz lielu skatūs, kā rokoncertā vingro treneri. Un vingrotāji vingro līdz, tā kā, ja sporta klubā, piemēram, grupu nodarbībā piedalās 20-30 cilvēki, tad šeit pat līdz 400 cilvēkiem, 500 cilvēkiem kopā vingrojot. Nu, un parādīsim, kā tas notiek īstenībā. Galvenais droši distanci ieturēt. Bet būtisks jautājums, vai tur var piedalīties arī tie, kuriem nu, nav vispār nekādas pieredzes un priekšzināšana fitnesa ziņā? Viņus gaidām visvairāk, un viņi varēs ne tikai piedalīties, bet arī mierīgi kautrīgi pastāvēt malā un paskatīties, kā tas viss notiek, un iesaistīties pēc savas vēlēšanās jebkurā brīdī. Galvenais tajā festivālā var lekt iekšā jebkurā brīdī. No rīta līdz vakaram ir dažādi treniņi, kā piemēram spēka treniņi kardio izturības, deju nodarbības. Ir arī nodarbības bērniem. Protams, ka ir ko darīt arī spēcīgiem vīriešiem. Jā, tad tas nozīmē, ka principā, ja aiziet kāds kautrīgais, nu, piemēram, tad var arī stāvēt malā un skatīties uz citiem. Noteikti arī būs simpātisks meitenes parasti. Tā kā nu, principā, ir vērts iet un obligāti neraus iekšā tajā darbībā, vai ne? Jā, un noteikti, ka var zini ko vēl. Ja nav sagatavota sporta soma, nu, tas ir galvenais šķēslis, kāpēc neiet sporta klubu. Man nav soma, man nav ko vilkt mugurā. Tad tas ir īstais brīdis, kad aiziet apskatīties un saprast, kādēļ gribētu vingrot, un saprast, ka cilvēkiem zirgs sacīs, un ka tā var būt tā ikdienas sastāvdaļa, kas liek izkustēties un justies daudz labāk, justies, izskatīties labi, un, protams, ka skaists meitenes būs tur. Tad viss ir kārtībā. Tas ir man ir skaidrs, ko Dāvis Valdnieks darīs brīvdienās. Vai ne? Bet, Kaspar, vai tu pats esi pavingrojis jau šorīt? Es esmu piecēlējis, esmu izkustinājies un esmu iesildījis balti. Un 18:00 man ir treniņš. Tā kā vēl nav par vēlu sakārtot to sporta somu un traukties uz treniņu, jo vēl ir atlikām laiku. Tālūk, lūk, kā dara īsti fitness profesionāļi. Kaspar, paldies un lai veiksmīgs festivāls! Jā, paldies. Fonā redzējām, kā Igaunijā tas notiek, pie mums arī notiek ļoti līdzīgi, tikai vēl labāk. Man patīk, ka tu vari iet arī tad, ja tev nav, nu, tev ir kauns pirmkārt, otrkārt, ja tev arī nav tādas šika sporta tērpa. Nu, zini, kā parasti man no malas liekas, nu, un zini, kā aizies paskatīties, bet aplipinās, man liekas, ar to prieku un tāpat sāks darboties. Vai ne, arī džinsos var aiziet katrā ziņā, tas, tā es nopratu no Kaspara.